Yeah, before. Thank you.
Čau, Viktor. Čau, labrīt. Labrīt, priecīgs svarbs. Prieks tev redzot šeit. A tu kādi svecagiem atnāc? Nē, es atbraucu vienkārši. Vakar ar autobusu, kā iznormāk. Bija tādi, kas jau pa divām nedēļām gāja iepriekš, pa jau skilmēzes steigāju. Ar šito karstumu un lietību tā. Nu, tad izjūtis mēs. Nu, jā. Drēbi. Tas gan. Kā tev klājās? Es pa vecam. Bensis jau. Biju. Paņēmu, kā saka, visus, kā saka, uztaisīju. Jā, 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 jā. Nē, saka, nebija bijis. Tagad ar šito aparātu redzēs, kā tā bilde būs. Tāda pat, kā iepriekšējā. Nē, tu zini? Tikai vissmagāk. Nu, višķi smagāk, jā. Jā, tagad viņam jau 4K viņš patreiz režīmā uzlīdz. Un viņam labi, ka viņam ir 1000 gigabaiti iekšā. Tā kā var droši, kā sakā, ar viņu ģenties. Kam ir pluši ārā. O, šitā. Tā kā labi, tagad pieeši pie Edžus. Jā, sasveicinās. Sāk, kas tev pa numuru šobrīd? O, pieraksts 254. Es rakstīju, ja man trīs kaut kādi tavi ir. Tos tu var dzēst ārā viss? Jā, jā. Un tā raksti tātad 2, 5, 4, 20, 20. 8, 4, 9. 8, 4, 9. Tas ir patreizies numurs. Nu labi, jo es piesaunu. Tavējs ir paļis tas pats, ja? Jā. Ā, nu skaidrs. 0, 2, 7. Ir, a?